liels prieks šodien jūs visus šeit redzēt, lai mēs visi kopā varētu atvērt Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāta fotoalbumu, kurā liela daļa no jums jau ir piedalījušies. Un tā kā mums ir iespēja šo pasākumu organizēt tik īpašā vietā kā sala, tad sākumā aicināsim Alojas novada domas priekšsēdētāju. Latvijā unikāla un joprojām vienīgā vieta, teritorija, biosfēras rezervāts, kurā tika dots nosaukums Ziemeļvidzeme, lai sabalansētu tādas daudzveidības ekonomiskās attīstības. Es gan pats dzīvoju bišķi ārpusē, bet es domāju, ka lielākā daļa jūs lūdzu pateiet rokas, kas dzīvo šajā teritorijā. Nu re, lielākā daļa brīnišķīgi. Es kā cilvēku Mārkus, var jums nedaudz apskaust, jums ciešām dzīvoju brīnišķīgā vietā. Un man tiešām liels prieks, paldies ideju autoriem, un arī jums, es redzu, ka te ir daudz fotogrāfu, kuri ir mācējuši sasildīt un ieraudzīt, ir salikt tās lietas, te visas kopā. Jūs no visām Ziemeļvidzemes teritorijas vietām grāmatas atvēršanai esat izraudzījušies tieši salu. Jo sala ir tā vieta, kas man šķiet ir videi pašreiz Vidzemē visdraudzīgākā. Ja jūs esat staigājuši ar savām fotokamerām un savu... Prieks jūs redzēt, tagad klātienē ir tos, kas neesam satikusi. Jā, pastāstīšu nedaudz par fotoalbuma radīšanu, jo, principā, šogad Latvija ir kļuvusi par vairākiem fotoalbumiem. Cits upes un azeri, jūras piekrasti, pļavas, purvi, diškoks un alejas, ciemas, pilsētas, cilvēki un pasākumi. Paldies! Un video, kur ir redzams, kā šīs salas tiešām pārvietojas un diezgan lielā ātrumā. Tā kā tas skats ir iespējams, un ja kādam palaimēs uzķert to brīdi, kad tās salas tieši, tad, kad atbrauc ciemos peld, tad tiešām cilvēki paliek ar atvērtām mutēm un lielām acīm, jo,
video, tas tā arī mēs šeit tīkojam tāds tiešām liels pasākums un konferences un tādi mums arī šeit ir notikuši, kad mēs varam uzņemt līdz pat 130 cilvēkiem šeit un tādi labi pasākumi nodrošināti un bezīkšanu. Nu, lūk, par to, kas ir varbūt savādāk šajā ēkā un īpaši, varbūt, nu, varbūt tas ir tas, ko uzreiz īstenībā arī jūs varat ieraudzīt, ienākot iekšā, tie ir pirmkārt materiāli. Tātad, ja mēs runājam par to, ka mēs esam vidē draudzīgi, tad mums šeit būvniecībā izmantota tikai vidē. Viņiem jā, no tā biblioteka bija vienīgā pašvaldības iestāde šeit, tad, nu, labi vien ir, ka padomājām plašāk, jā. Tad, jā, tad vispār vairāk pakalpojumu šeit ir, kur cilvēki ir nav, kur jābrauc. Jo arī, nu, es kā pašvaldības speciālists un kolēģi arī pie mums var vērsties, jebkurā jautājumā, kā varēsim tā palīdzēsim. Par cilvēku nāk? Jā, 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 jā